Throw, throw it up. Start twerking like Miley. Oh yeah. Twerking like Miley. Don't pop it like Miley. Esiet sveicināti, tātad šīs būs mums pirmais SMP video. Un tātad es šodien esmu Saidā. Tātad es, SMP. Jā, mani pieņem zei. Šitais te Iron Minefs. Tātad paldies viņam, ka viņš man pieņēma. Mm-hmm. Paldies, ka tu arī piekriti mums te pievienoties. Jā. Mums jauni biedri joprojām vēl ir pieteikties, tā kā aprakstā, es domāju, tavu videoklipu arī būs links uz mājaslapu. Un pieteikties, laikam varēs visu laiku, es domāju, apmēram. Jā. Un tu pastāsti viņam, kas ir SMP? SMP ir. No tavu viedokļa. Pratis draudzes servers arī, pratis. Tad arī... Pratis, te visi godīgi ir, visi, ko palīdz viens otram arī. Ja mēs te veidojam katru savu bāzi, un mēs pašlaik atrodamies spavnā, re, kur mums visādas mājas ir, un domāju, ka tu arī laiku šeit varētu savu māju iekārtot. Jā. Un tad tagad varbūt mēs varētu atrast bāzes vietu, es domāju, un vispār, pirms mēs kaut ko tā darīsim, mums esat dabūt enderpēles, manuprāt, tādēļ seko. Tā. Kur mums ir Road to End portal, tā kā tāds ceļš uz portālu, kā siņa tāda smukā, kur uzsaisīs. Ok. Kā viņi tur savas pagaidīja? Ej, skrienas priekš, tu uzrakstīšu viņam. Ok, tā močiem. Es jau aizmirstu gan īsti, kā viņi sauc. Tā. Un lieta ir tāda, ka šitiem portāliem problēma, nu, kāpēc es tev tā kā nāku līdzi meklēt bāzi, tāpēc, kad man ir portāls, nu, Obsidian un Flint and Steel, un mums vajadzēja vairākās vienas izmēģināt portālu, jo šeit ir tā kā vanilla serveris, un portāli drīz būtu tikai ik pēc 1000 blokiem parastajā pasaulē, savādāk viņi tā kā savienosies, un tad tu būsi ies iekšā LE, bet iznāks atpakaļ kādā cita bāzē. Jā. Yeah. Tā kā tā ir tā problēma. Tu jau esi galā? Nē, es vēl tu skraidu. Drīz jau vajadzētu būt galā. Ok. Tā, kur ir? Ok, tā es ar rekuru esmu aizmuguris. Nu, tā tagad nāc lejā. Lejā? A, lejā? Nezināju, kad šitie te end portāls ir augšā kādreiz. Oh, toč? Toč, jā. Točka. Ejam lejā. Kas ir te, re, kur mums joprojām vēl viens čests stāv, kādiem biksēm iekšā. Ok, tad lecam iekšā. Ender dragons nebūs, nebaidies. Ok, nāc te. Tā. Un tad šeit ir mūsu, tā kā tā, end pasaule. Šeit esmu vairāk lielākoties es esmu darbojies. Es izveidoju šeit endermenu fermu. Un, jā. Jā. Tā. Šitie vietās te esmu pirmā reize. Labi, serveri. Mhm. Tā, kas te ir rakstīts. Enderman XP farm. Oh. Ej, vispriekš es tur varu redzēt tā kā ūdeni. Tādēļ, jā. Minecarts arī. Nu, jā. Man nepārāk patīk, man ir Depth Strider tā kā enchants, nozīmē, ka es ļoti ātvaru peldēt pa ūdeni, tā kā ar laivu braukt. Man patīk pa augšu šeit peldēt. Šeit augšā ķipa ūdens. Es tikko mazliet iesprūdu. Ā, nē, ir. Nu, zinu, tāpēc, ka tagad varbūt to pirmajās epizodēs nedaudz lagos, tāpēc, ka mums bija problēmas ar hostingu, bet tas drīzumā tika salabots. Tā. Nu, esam šeit lejā. Ja tu te... es domāju, mēs tikai atnācām tikai pēc enderpēlēm, tā kā... Wow. Redzi, ka šeit ir, ka mums endermen krīt un viss ir. Un te re, kur... Te aizmugurēji minecartu tu vari paņemt un ko šeit arī ķipa braukāt un sīs visu laiku kaut ko tādu. Nu, iesaist autoklikeru kaut ko tādu. Bet šitā bija mūsu agrākai tā kā XP ferma, bet mums tagad ir zelta XP ferma, kas ir daudz ātrāka. Un nu, nonāca tagad lejā. Tu liet tas no stišiņas. Ok, labi. Un kur tu paliki? Te, lejā. Un šeit mums nedaudz česti ir. Un rekur... Nu labi, tur augšā neparasti šitie apakšie česti visi ir pilni enderpēlami, tā kā paņem enderpēles noteikti. Ohoho. Cik vien grib var ņemt, tāpēc, ka viņi sāču šeit tas papildās, un šeit pa vidu var ar enchantot, ja grib kaut ko, bet nu, šeit es to neiesaku, tāpēc, ka te, nav tik ātri kā tie zelta fermā, tur vienkārši āfu kā var stāvēt, bet šeit tev jāsit. Jā. Kā, labi, iesim tad tālāk. O, tiku, labi. Ok. Tā. Ok, braucam apkaļ.
Es izmantošu enderpēles. Kurš nebrauc apkaļgaitā? Ok, tu brauc. Ja. Nē! Kas notika? Mans vagons. Kāpēc izlaic no viņa? Nopietni. Kā es viņam pasāstu, kur tas portāls atrodas? Nē, kur tas sēž, tāpēc, ka viņam nav iezīmēs, es sēžu. Esi galā. Okay. Pildīt, es viņam atbildēšu. Labi. Kā tu labāk pasaka viņam? Tā. Tas vismaz, kas mums te notiek. Labi, iesim tālāk rekuru. Rekur mums ir tā kā tas portāls, tā mēs varam... tur, kur tu biji gulējis, tur tev viņš tā kā tas spawn points būs. Tagad, šitā. Jā. Nu, tā kā skaties, tā kā tu... Un tā, kur tu pamodies? Jep, toč. Tā. Kas mums es vienu lietu izdarīšu. Ok, man nepatīk, ka tagad nezinu, kāpēc pasaules spawn points ir... Tā kā tev bija atceries, es arī tikko iespaunoju šeit, tāpēc, ka es gultu nosītu. Ā, tā arī jātur. Jā, tā kā sūlīt, tad tikšu ārā. Jā, tātad šīnī epizodē mēs iesim meklēt bāzie. Mhm. Un tad jau pamazām nākošais epizodēs cilšu augšā viņu. Jā, un ok, tā kur tu esi tagad? Pie tavs mājas. Ok, tu cilšu būšu. Interesanti, vai viņš atrada. Laikam. Es redzu, ka tev viens mindkarts noklīdis. Laikam tas ir viņš tur. Nezinu. Labi, tu tiešu. Un tā kā ar enderpēlēm galvenais būs vienkārši iešana, tāpēc, ka mēs iesiet diezgan tālu, vismaz 1000 blokus, vismaz. Un tūlis var pateikt, uz kuru pusi vislabāk būtu iet. Rekur, naču. Ok, labi, sakoju. Un iesim tad uz rekuši to te. Pusē. Man ir zirgs viens, bet nu, nav liela jēga, tā ir viens zirgu, tikai tā kā ar enderpēlēm iesim. Vienkārši taisni, jā? Nē, vienkārši ejam taisni kādu gabalu, līdz kamēr, pateikšu, x būs 100,000. Var uzvies F3 un apsīties apmēram. Jā, cik kā nenobaldīsimies. Jācer, jā. Šitā te. Un šeit ir 1.8 versija šam serverim, un tādēļ, jā, te jaunas tikai bajom, kas te, moberi pāris jaun, tā kā zaķīši, visādi citas lietas. Un jā, man 4 HP. Ā, jā, tev, man ir Federfallen 4 būti, neuz atjauno dzīvības un tādējiem tālāk. Varam mēs arī paskriet? Jā, varam.
Ok, izstāsti, ka te kāds kaut ko ir būvē. Es zinu, kur mēs atrodamies. Šeit ir FIFA un kristalizēta bāze. Mēs iesim viņai cauri. Wow! Tas ir, kas po... ko tu runā? To tur? Tur ir ķipa ice ferma viņam. Ja, ko jau beacon staru var redzēt. Jep. Ok, iesim te rekur met enderpearl uz tiem torņiem, kas ir tālāk. Tā. Turpināsim iet. Kur tu esi? Mēģināšu telpa, tad tas lejā. Re, kur redzi. viens AP. Tad skrienam lēnām. Re, kur viņa bāzi, viņam šeit tā kā turņi ir, viņam tas kā villages, viņa teiktu, kad ir. Re, kur viņam tālāk mājas. Viņi tā kā divi cilvēki ir no viena kanāla. Viņa smuki tās, tas torņi. Tā, kas ir šeit rekuru, un es domāju, ka teikt, mēs varētu, labi, FIFA nav servies, mēs aizņemsimies no viņiem nedaudz, koku, lai varētu laivas uztaisīt un peldēsim vienkārši uz priekšu, es aizmirsu koku paņemt vienkārši, labi, nāc lejā, parādīs arī, kā šeit izsastā bāze, es viņam tā kā, man patīk kā tiekšā, tā kā, wow, viss no koka, jā, man vajag koku, mēģinām, eko planks rekuru, un paņemsim, es paņemšu kādu pusi staku apmēram, domāju, ka pietiks labi. Un uzsēsīšu no tā laivas un crafting table, lai varētu pacējiem jau kas uzsēsīt vēl. Tā, kas viņam te darās? Katram ar divām laivām pietiks? Man tā šeit, ka jā. Ok, tad ņem divas laivas. Un tad iesim te. Atpakaļ. Tas durvis baigi smuks. Uztaisīts ar to sistēmu vēl. Jā, nu redzi, un tur vienkārši pistoni. Un jā, un reku pasēsim tur uz... Pasies, kas ņem zem ūdens. Viņš ir kaut kādu zooferma, kaut ko tādu tur taisa, cik es saprotu. Nu, vai kaut kas, nu ne zooferma, bet vienkārši zoo kaut ko pasies, tādu. Pasies, reku, ņem vēl laivu vienu liek. Tu var paņemt to, ja gribi. Ok, mūt. Un tagad peldēsim joprojām towards pozitīvi x visu laiku. Mums vajag dabūt apmēram, ja viņam portāls ir minu deku 1300, mums vajag 1000 bloku attālumā, tad būs apmēram 2300, tā kā turpinām peldēt. Ceru, ka nebūs baigi daudz jāpeld. Kaut gan man šeit, ka peldot ir, mēs ātrāk pārvietojamies. Kā to portālu dabūši apkaļ? Fui, kā ne portālu, bet to tur. Ko atpakaļ? Spawn kā tikt. Spawn vienkārši LE, tā kā jā, ja tev ir piemēram 1000 bloki, nu piemēram, ir divi portāli, jā. Jā. Parasajā pasaulē tie ir 1000 bloki ar viņiem, bet LE tie labi ir 300 bloki, tas ir daudz mazāk. Un tāpēc ir tas, ka izvietosies kā LS tīkls, kur tie portāli visi savienoti, un savu portālu arī savienošu, tā kā tu varēsi mierīgi iet uz spawnu un uz citām bāzēm arī. Es aizmirši, ka mums enderpearls. Šādi te. Tur tās enderpearls tagad nodarēs sākumā. Man tā šeit, kas tu noslīkši. Ok, es sev šeit pagaidīšu. Tovars pozitīvi x, jā, iet visu laiku. Kur tu esi? Ej uz priekšu. Uz east, facing east, ķipa, kur ir. Rekt esi. Jā. Maču. Paisim vēl šeit uz priekšu. Tā. Šitā te. Kāpēc man nedaudz uz priekšu?
Tā. Un tad kā tad šeit šeit kaut kāds vamps izskatās? Šeit negribētu? Šeit? Jā. Šeit varētu, kā. Es nezinu, izdomā pats jau šeit varbūt uz priekšu, varbūt kaut kas labāks būs, nezinu. Tur vēl svampi ir. Nu labi, varu papildēsim, ja kas varam atpildēt ar atpakaļ. Kā plaivām brauc. Tev laiva ir? Jā, vēl vien. Ok. Tāpēc man patīk, ka laivu var tā kā lilīpāt sasist. Ok, es redzu kaut kādu pļauvu priekšā. Tas viss sās cerīgāk. Tā. Ok, tu man seko? Jā, seko. Ok. Cenas, ka tev nebūs maziņš aizlandīšu. Galvenais dzīvēni tas, ka tā kā tu, kad skaties ir cilvēki, nevar redzēt, ka viņam rokas kusas, bet kā paskaties pats sev, tu tā kā rokas kusina, kad peldi ar laivu. Ok, izsās, ka nē, šitā ir maza sala, bet rekurs priekš tur ir kaut kāds lielākā. Naču, metenderpēle apmēram tur, kaut kur, kur es aizmetu. Un es iemetu ūdenī, bet man nekas. Es arī. Ok, naču. Šeit izsās diezgan laba vieta, nenīgi te koki, vēl es neredzu nevienu koku. Tā, papētīsim šo. Nē, šeit man patīk īstenībā pašam, šeit ir ļoti milzīga pļava. Jā, šitam varētu. Tikai paiesim varbūt spriekš, pamaklēsim kaut kādas kokas arī. Es pamatīšu ar pēle. Kas tur ir šeit baigi milzīga pļava? Izskatās. O, jā, šitam būtu labi, nebūtu nekas jā. Koki jācērš nost. Jācērt, jā. Man te patās ar laivu var aizbraukt pakaļ. Tikai. Nu jā, nu tad izdomā, kur te tieši grib portālu veidot. Portāli tieši. Nu, kur tu gribētu apmēram bāzes vietu, lai to... Nu, tā kā tieši pie pašas apmēram galvenās bāzes vietas. Paskas te ir. Revīna viens. Portāls varētu zi, kur būt? Nu. Mani kaut kur šitājā vietās, nezinu, kaut kur te. Nu, okay. Tad izveidosim portāls, kad cerēsim, ka viņš strādās. Es izmēģināšu pats tā kā iziet ņem sauri. Ja nestrādās, tad vismaz tu vēl būsi šeit, varēs kaut ko padarīt. Obsidiāni šādi te, un tad, ne, nepareizi uzliku. Labi, ka man ir ātras pikaiks. Un portāls gatavs. Nolksim vienu dirturu, ne, nojauksim labāk šitā. Un tad skatīsimies, viņš strādā, un labi, strādāt viņš strādā, bet ne vēl pats sauri, pagaidu nedaudz. Jācer, kad, okei. Okay. Mēs atrodam, es it kā pagas aiziešu atpakaļ, ja viss strādās, tad tu būs veiksmīgi atrasta bāzes vieta. Jā, viss strādā. Tā kā ideāli, tad tu tā kā portāls strādā, tu mērīgi šeit var veidot savu bāzi, un jā. Tā kā beidzot man mājas vieta ir, tātad gultu var te nolikt, uzlikt, apgulties, un man jau viss iestots. Nē, no nu, sākuma tev vajag izgulēties, tikai tad tev viss to es. Ne jau tev vienkārši. Pagas rakstīšu, viņš iziet ārā. Labi, tā, apgulsimies. Tā, tad mēs esam beidzot atradot šeit bāzi. Tā. Tā, viņš tagad izdomā. Cik tu tālāk? Tu esi, jā, tu esi apmēram 300 blokus no... LA tev ir 300 bloki, bet 3000 bloki ir parastajā pasaulē līdz spawnam. Tā kā, tas ir diezgan izdevīgi, kad šitā spawn... Nu, LA ir iziedos. Tā, kur viņš neiet ārā. Nezinu, varbūt ir offline aizgājis. Nu, es nezinu, pagaidi. Jā. Ok. Viņš izgāja? Ne. Nu, labi, tad labi nekas viņš laikā. Uz manas salas izskatās, ka nevien mob nespawnojas. Difficulty ir it kā hard uzlīst. Nē, reku spawnojas. Es ienācu reku. Oh. Labi nekas. Tā kā, nu, tu šeit varēsi apgaismot apkārtni, sāsēdos jau kaut kādu māju. Es varbūt tagad varētu aiziet tev, dainām kaut ko veidot, nu, mēģināt savienot tevi ar spawnu. Jā, jāpastās, kas ir istās. Kur, LA? Jā. LA, tā kā jau LA. Es vēlāk ar savu kameru akontu palidošu apkārt, nu, pasīšos, varbūt šeit tūmā ir kaut kāds cits ceļš. Un tad kamera. Jā. Tas ir. Ka tev viens tieši šitas te Fortress blakus ir. O, jā. Jā, tev te po Fortress ir, jau redzu. Blaze Road. Kur es redzu vienu šito te
šo te kā viņas sauc vider skeletonu. Un iesim viņu noblēstēt. Jā. Tā vajag divu sitienu, viņš ir beigts. Un nav. mums šeit ir tāda izveidota ar tāda kā vider ferma. Nu tā nav īsa ferma, tā ir tāda kā platforma vienkārši, ka viņi spawnojas. Un tad tur mēs krājām tos vider. Galvs. Jā. Tā kā jā, nu es nezinu, vēl kaut ko darīšu šajā epizodē vai... tu jau var iesākt kaut kādu, nezinu, vākt kokus ar kaut ko tādu, izveidot savu pirmo mītekli. Laikam arī tā, laikam būs jāizdara. Jā, nu tad tiksim kaut ko citu. Es nedaudz šajā nedēļā varbūt nopirkšu TeamSpeak serveri, tā kā tā būs vienkāršāka runāšana, nedaudz savu Skype, kā tad pašlaik ir. Jā. Tad davai tiksimies citreiz. Jā, labi, tad Čau. Līdz nākošajai epizodei.